cilvēks, un viņš saka, ka mans tēvs ir bijis tur, nu, vectēvs bijis ir kaut kāds tur pops, nu, tas pareizsirdīgais mācītājs, ja. Un redzu, man uz šo pēctecu bija jārunā, un viņš ir kā jā, viņš pat jau pat asaras bija acies, viņš tā kā jā, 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 bet vēlāk pēc laika es uzzinu, kad viņš tomēr ir izvēlējies par draugu kādu burvi, Ventspils burvi, un viņš ar to, viņam ir attiecības, un tur dažādas tur lietas viņa tur darīja. Un tajā pašā laikā viņa dzīvē bija ienākuši arī mafiozņiki, kas toreiz bija, kā mēs saucām, ja? Mafija, ja? Kas tepat Ventspilī darbojās. Un tas bija tā, kad it kā, jo viņam bija izvēle, saprotiet, tā mana runāšana viņa kabinetā deva viņam brīvu izvēli, sekot aicinājumam uz debesīm vai nesekot. Viņš vairs nevarēja pateikt, ka, nu, viņš nevarēja pateikt debesīs, es nezināju, saprotiet, nezināju, ja? Un paiet kaut kāds gads vai divi, un tur mūsu tajā bijušajā darba vietā, tie mafiozņiki jau pārņēmuši visu vadību, un tur notiek visādas lietas, un viņam beigās visu to, ko viņi dara, viņi uzgrūž viņam, un tad viņu tur ved, tur, nu, kaut kur projām, tur ar pletīzeriem dedzināt, un vēl kaut ko tur, nu, kā jau tur bija tajā laikā, ja? Nu, no tās trešās reizes viņš neatgriezās, un tā viņš ir pazudis. Bet viņam bija iespēja. Un es tevi prasīju, bet kas tas ir, kad mēs tik daudz cilvēku redzam atnāk, bet nu, viņi mūsu daudz, ja tu redzi, kas ilgāk ir daudz redzi, tā kā tāda plūsma iet un agal pazūt tie cilvēki, kur viņi paliek, ja? Un tad tu tā kā jūties vainīgs reizēm. Es zini, par kur tev varbūt jājūtas vainīgam. Ja Dievs tev ir teicis darīt, un tu neesi darījis. Bet ja tu esi izdarījis, un tas cilvēks nav tā kā atnācis, nu tu nevari kā cilvēks vienkārši piespiest kādu paņemt debesis, kāpt augšā uz debesim. Tu nevari ar savu varu un spēku, ja? Jo tev nav tāda vara un spēka, to Dievs var. Bet viņš arī skatās uz šī cilvēka nu, izvēli. Ja? Un tad mums, kristiešiem, mums Dieva bērniem, mums šiem mīļajiem bērniem, kuriem viņš dod tautas, mums ir vienkārši jādod iespēju. Ir, kas izvēlas un ir, kas nē. Tajos gados daudz izvēlējās. Jā, mani darba biedi bijuši joprojām kalpo dzīves sabotā, kā kalpo te ilgus gadus. Bet redz, viņš nē. Viņš nē. Un tā kā šī izvēle ir, mēs dodam šo iespēju. Un mēs dodam iespēju savai dzimtē par savu dzimtu. Tas ir īpašs, tas ir atkal īpašs stāsts, jo mums ir caur asinīm saikne šiem cilvēkiem. Un tas ir īpašs stāsts atkal, ja? Teiksim, es zinu, ka man debesis ir atvērus manu omīti. Es to skaidri zinu. Ja? Tur ir īpašs lietas, kā Dievs atklāja pēc tam man, kāpēc tā bija. Tajā laikā es neko nesapratu, bet es vēlāk to sapratu, ja? Bet ir arī, kad mums kaut kāds cilvēks šīs tautas ir apkārt, un mums jādod izvēle. Tāpēc, ka Dievs dod brīvību, kur svētais gars, tur brīvība. Ja? Un kad, ja tu esi svētā gara pilns, tur nebūs tā, ka tad, jo es mani svēto garu, tad viss notiksies. Nē, cilvēkam ir iespēja nepieņemt dziedināšanu, viņam ir iespēja nepieņemt vārdu, viņam ir iespēja nepieņemt glābšanu, tas ir viņa varā. Tā ir šī brīvība, kā Dievs ir radījis cilvēku. Ja? Un tad, ja tu esi gājis pie cilvēka, un cilvēks nav pieņēmis to vārdu, ka tu nesi, varbūt, ka tev Dievs saka lūgt par viņu vienu gadu, otru gadu, trešo, varbūt, ka tu palik dusmīgs, un tu nelūdz vairāk, un Dievs tev saka, bet tu tā kā negribi. Tā ir šī nepaklausība Dievam jau, ja? Bet tu nevar ar vārdu to cilvēku piespiest. Tas ir kaut kas cits, bet to var darīt tikai tas, kurš saprot, es esmu mīļais Dieva bērns, un es eju un daru viņa gribu. Viņa gribu es eju un daru. Ko par Jēzus būtību? Tad mēs esam Jēzu Kristu, ja? Kas ir Jēzu Kristu, ja? Mēs esam Dieva bērni caur Jēzu Kristu. Viņš mums ir padarījis par Dieva bērniem, ja? Par šiem mīļajiem bērniem, jo uz viņu arī, jo viņš ir Dāvida atvase. Dāvidam šo teica, es darīšu, mans dēls, tu esi, es šodien tev esmu dzemdinājis. Un es tikai nedaudz parādīt šo te dzimtu, tad ir teica, ka no Dāvida būs Dāvida atvase, kas būs pasaules pestītājs. Būs tāda atvase, ja? Un viņa nāk pēc tam caur Dāvidu. Un tas ir Jēzus, ja? Un viņam arī pieder šie apsolījumi. Un ja tagad mēs esam piedzimuši Jēzu Kristu par jauniem radījumiem, mums pieder šī apsolījuma tie paši, kas tika teikt Abrahamam, kas tika teikt Dāvidam, kas tika teikt Jēzum, tie ir arī mūsu, ja, protams, mēs viņus pieņemam un ticam tam, jo bez ticības vispār nekas nenotiek. Ja?
Tās ir tādas īpašas lietas. Ko tad par Jēzu teica, es vienkārši gribu atgādināt. Ko par Jēzu teica Lūkas 1. Nodaļā? Un tā tad te saka arī par tevi, ja tu patiesi pieņemsi Jēzu Kristu par savu kungu, tu esi viņā pagremdējies, tu esi kristījies viņā, tu esi iegājis viņā, tu dzīvo viņā. Viņa draudzē to dzīvo, viņa miesā. Draudzē viņa miesa. Tas nav kaut kāds sapulcēšanās, kaut kāds draugus satikt, kaut kāds cilvēkus satikt. Tai skaitā arī, protams, bet tu šeit satiecies ar Dievu, un šodien tev kalpo Dievs šeit, ne es. Un tava dzīve nevar izmērties no to, ar ko tu blakām sēdi, vai ar ko tu parunāji, vai kurš tev paskatījās, vai nepaskatījās uz tevi, ja, un šīs te miesīgās lietas reizēm tik daudz sliktu nodara, ja. Nu, man ar te bija pārmetumi, vai nekad es arī kādu cilvēku neesmu tā kā teltī, tā kā pasveicinājusi. Es vispār godīgi sakot, šo cilvēku ieraudzīju, varbūt viņi jau vairākas dienas tur bija tās ievēt, bet es viņu ieraudzīju tikai tāpēc, ka es ieraudzīju tos bērnus, es atpazinu, tad es sāku skatīties, varbūt kaut kur tas cilvēks arī ir. Un tad es ieraudzīju no mugurpuses tikai šo cilvēku, bet viņi bija man redzējusi, un es pateicu, es arī esmu tikai cilvēks. Un man tajā brīdī arī dažādi kaut kādi notikumi, es arī neievērotu, un vēl es jums pačukstēšu, kāda man ir. Man vairs nav tik skaidras acis kā kādreiz jaunībā, saproti? Un es varu arī neatpazīt uzreiz, man ir jāieskatās. Ja šo cilvēku ikdienas neredz, un es ikdienas nepazīstu pēc drēbēm, pēc gaits vai kaut kā, ja, es varu arī uzreiz neatpazīt. Un man ir tā, ka es esmu arī nepievēršu visiem uzmanību, man ir kaut kas galvā, es vienkārši iet, un es esmu tāds cilvēks, es varu sēdēt, kur ir vētra apkārt burzma, un es varu domāt, rēķināt uzdevumu, es varu to, citi to nevar, es varu. Es varu atslēgties, ja, un reizēm ir tā patās, ka es atslēdzos kaut kā, nu, savā kaut kādā domāšanā, mērķi kaut kādā, un es varu arī tā kā neievērot citus. Man tā ir. Es esmu to uztrenējusi, tas tā nebija no sākuma pašai man, ja? Bet tāpēc, ka man bija tāda apstādība, dzīvoja kopmītnēs, mācījos, un tur tā ir, ja tu to neuztrenē, tad ir pavisam traki. Man te viens cilvēks māja gala, kas kopmītnēs dzīvojas daudz, ja laikam, labās, lielās kopmītnēs, kur daudz cilvēku vienā istabā dzīvo. Tad, ko tad Lūkas ir, Lūkas tā pirmā nodaļa, ko Cakarijs saka par Jēzus dzimšanu? Viņš ir pravietis, kas saka šos apsolījumus, un kas pēc tam Jēzus dzīvē piepildās, ja? Un tas ir teikts arī uz mums, ja mēs esam Jēzu Kristu. Ja mēs piepildām viņu gribu pēc tam draudzē, ja? Tad, kas ir šeit teikts? Tad, pestīšanas raksts, tas ir Lūkas pirmā nodaļa, 67.9. pants. Pestīšanas raksts, celts Dāvida namā, solīja, tad, ko viņš saka, un tas ir, kāds tas solījums ir? Pestīt no ienaidnieku rokām, no visu to rokām, kas mūs ienīst. Tad, pestīšana nozīmē arī, kad izraus mūs no ienaidnieku rokām. Saprot, mēs esam to aizmirstām. Tu esi pestīts no šīs zemes, no iznīkšanas zemē, no sapūšanas, no pazušanas, ja? Lai tu nepazustu vispār. Tā ir viena lieta, jo tu būsi debesīs, tavu miesa tik sapūst, tas ir cits kaut kas. Tas nebūs tā nebūs tā būtība. Bet vēl viena lieta, tas ir šeit par šo zemi. Pestīt no ienaidnieku rokām, no visu to rokām, kas mūs ienīst. Tāpēc nekļūst par Dievu ienaidnieku un neienīst kādu Dievu kalpu, vai Dievu, Dievu brāli, vai, tā brāli Jēzu Kristu, es uzmanīgs ar to. Ja tu šo nedomā, ka tas tikai uz tevi, apkārt ir Dievu brāļu un Dievu māsas, Jēzu Kristu šie dievišķie bērni, es uzmanīgs ar šo te. Arī viņus Dievs mīl un arī viņus aizsargā. Mums principā to ienaidu vajadzētu izskaust no savas vidus, pirms mēs ejam uz debesīm. Ja? Tad, kas tas ir tad? Pestīt no ienaidnieku rokām un visu to rokām, kas mūs ienīst. Saka, mani Dievs sargā, es esmu mīļais viņa bērns, visi mani ienaidnieki ar viņa roku tiks apturēti, visi, kas mani ienīst, viņi nedabūs uzvaru, viņi neiznīcinās mani, nekādas sazvērestības, viņas neizpildīsies. Bet tas zini, kad tu katru dienu šo skaiti, kāpēc skaiti, ne tikai tādu mantru, bet lai tu noticētu pats, lai tu atcerētos, lai tavs gars, tavu būtību atcerās, tu taču neesi zaudētājs, tu esi uzvarētājs, Jēzu Kristus, saproti, tu esi mīļais viņa bērns. Un ja tev tāds gars atnāk, ja, tad tu vari, es tāpēc, kāpēc es šo visu atcerējos, kāpēc es par šo runāju, es tajā telts laikā, es domāju par tiem laikiem, kad Dievs daudz devas
sajūtas. Kad mēs daudz cilvēku sēdām uz Rīgu, protams, ka nebija jau tā, kad visi, ko aizvedām, visi, kas atgriezās, ka visi palika draudzē. Da nebija tā. Bet mēs devām šo iespēju, kaut kas palika tomēr. Un no tā izveidojas dzīvības avots. Vēlāk tāpat līdzīgi tapa arī šī jaunā paudze, bet tur drusku bija savādāki laiki un bija citādāk drusīmis. Ja? Bet galvenais, ka tu pats piepildi viņa gribu. Svēta derība dota Abrahamam, ka mēs no ienaidnieka rokām pestīti, viņam bezbailīgi kalpotu. Bet tad, kad mēs esam no tām ienaidnieka rokām izrauti, kāpēc viņam šis izraus mūsu no ienaidnieka rokām? Lai mēs bezbailīgi kalpotu. Tu zini, lai ieiet priekšnieku kabinetā un runāt par Jēzu un evaņģeli ir vajadzīga drosme. Tur nevar tā, to tu neizdarīsi tāpat. Un es zinu, kad ir kristieši, kuri atsakās no būšanas, nu, kaut kādā draudzē, kas tā kā neatbilst kaut kādam statusam. Un es jums gribu pateikt vēlreiz, Latvijā iet vieni lieli mēli patreiz, attiecībā uz statusu, uz tradicionālām baznīcām un netradicionālām. Es vienu dienu veltītam, es izpētīju likumus, civilu likumu, visādus likumus, attiecībā uz šo, jo to ļoti bieži tev stumja acīs, tāpēc, ka tu tā kā neskaities no tās tradicionālās baznīcas. Bet es, pat cik zinu, cilvēktiesības, tad zini, ja tādas draudzes tiek nosauktas oficiāli, definēts ar likumu, tādā gadījumā ar satversmi nesaskan. Tāpēc, ka cilvēktiesības ļauj man būt vienlīdzīgam, ja? Mēs esam šī tādā ticības un pārliecības jomā esam vienādi. Un mēs varam visi paust vienādi. Tad kāpēc, teiksim, kaut kādi mēdīji vai tur ir dažādas tās sfēras pašvaldības, ja, ka viņas sāk tur filtrēt tradicionālā, netradicionālā. Ja? Tur tas stāsts ir šodien neiedziļošies, tas stāsts ir garš, kā viņš tur radījās, kāpēc tas tā notika. Un tur pa to vidu plusu zīmi tur ielika arī pirmā partija, kuru mēs pārstāvām. Nu, vismaz es pārstāvēju kādreiz, ja. Bet tur ir tās draudzes, kuras dibinē šīs attiecības ar valdību, lai darītu kaut kāds darbs uz šīs zemes, nu, labus darbus tautē, ja. Tas attiecās uz laulību. Attiecās uz kapelānu darbību un uz kristīgās mācīšanas skolā. Šajās te jomās ir kaut kādas draudzes, kuras toreiz noslēdza līgumu ar valsti. Un tāpēc tur tika izveidots likums. Un pēc tam, tad, kad šo likumu veidoja, tad šīs te visas draudzes ļoti smuki ielika iekšā šajā likumā šo te teikumu. Kā Latvijas tradicionālā baznīca. Bet likuma spēks šim te vārdam, šim te definējumi ir tikai tad, ja likums pats definē, kas tas ir. Bet nekur nevar atrast, kas tas ir tradicionālā baznīca. Saprot? Nav definēts. Tā tad likums viņu nedefinē. Tu arī izdomājuši paši cilvēki, kur veido šo te likumu, ielikuši vienu, divus, nu gudri, kā ebreja pēc teču, nu tā, nu. Gudri ielikuši iekšu un pēc tam ar to manipulē. Un citi cilvēki, kas atkal it kā, nu, tā kā darbojas tā kā, lūk, pašvaldībā vai mēdījos, viņi jau nelas to likumu tik dziļi. Ja? Bet man vienu dienu sanāca tāda gribēšana izpētīt līdz galam. Kā tad tas ir? Kā var nesajiet likums kopā ar satversmi? Ja? Nu, un es atklāju, ka ar satversmi visi iet kopā, tāpēc, ka tāda likuma vispār nav. Ja? Mēs esam vienādi. Visas draudzes ir Latvijā reģistrētās, visas baznīcas ir vienā līmenī. Un tur nav no ziņā, ja? Tur, ja tā oficiāla lieta, tur vienkārši tas nevar būt tā, ja? Bet mūsu atkal tie ir tādi mēli atkal. Tas ir tāda atkāpe. Tāda atkāpe, kas atkal kaut kā mūs tā kā reizē mūs padara, tā kā mūs tā kā atkal uzliek tādu zīmogu, ja? Un kad es tagad no tās netradicionālās, tās sektas, kur es nevaru, kad es to evaņģeliju studināšu tagad? Nu, bet ja tās tradicionālās nesludina, kur darīt? Ej un sludini. Dari tu, esi tu šis Dieva kalps, esi tu šis bērns, kas ir radīts. Esi tu šis mīļais bērns. Viņam tiks dotas tautas, ja tu, es tev varu no 100% garantēt, ka katrs, kurš ieņem šodien šo vārdu, es esmu viņa mīļais bērns un atkārtos to katru rītu pie spoguļa ar saprašanu, ka tu esi viņa mīļais bērns. Tu redzēsi, tev pēkšņi sāks nākt tautas klāt. Tev pēkšņi sāks nākt cilvēku klāt. Tev nebūs grūti sludināt.
Tāpēc, ka Dievs tev dos to, jo tu būsi saprats, ka tu esi viņa mīļais bērns, un tu to nedarīsi aiz bailēm, aiz kaut kā, tu vienkārši sajūsmināts būs par to, ka tu esi viņa bērns. Tu esi sajūsmināts, ka tev ir dota pestīšana tiem ienaidniekiem. Tu esi sajūsmināts, ka tu esi guvis tagad aizsardzību pret tiem, kas tev ienīst. Saprot? Un to cilvēki apkārt sajutīs. Viņa tieksies kā pie tāda avota, no kura nāk laukā pestīšana. Šī izpratne, kas es esmu. Jo dažkārt mēs tā kā, ja man esmu pašai par sevi, man arī pa laikam tas ir tā kā, nu, tās spalviņas tā jau uzpužina, vai kā to teikt. Nu, tā kā, nu, es ir tāds mazs tārpiņš, vēlns, kā, tu tārpiņš, tu tārpiņš, tu tāds tārpiņš galīgi. Es neesmu tārpiņš. Nu, ja es esmu tārpiņš, tad kārtīgs Jāņa tārpiņš. Bet es neesmu tārpiņš. Es neesmu tārpiņš. Es esmu viņa mīļais bērns. Es esmu no Jūdas cilts, no Lauva cilts. Es esmu no Ērglu cilts, kas augstu lido. Es esmu pirmais, ne pēdējais, pat ne otrais. Tāpēc, ka Dievs man dod īpašos uzlēmus, es esmu viņa kalps, un es to daru. Un tāds bija Dāvids. Tie ir Dāvidam doti apsolījumi, kur es teicu, ka viņi pārgāja uz Jēzu. Bet Dāvidam arī bija īpašas lietas, ko viņš solīja. Faktiski tas pats, tu esi mans mīļais bērns, tevis es šodien radīs. Ko vēl Jēzum teica? Tevi bērniņš sauks par visaugstākā priesteri, tā teica Sakarī tur Lukasā. Jo tu esi tā kunga priekšā, jo tu iesi tā kunga priekšā sataisīt viņam ceļus. Tātad pirmkārt, tu esi tā kunga priekšā, tu iesi tā kunga priekšā sataisīt viņam ceļu, prasi Dievam, kā tas jādara, lai šis tauts nāk. Otrais, bet viņa ļaudīm pestīšanas atziņu. Viņi atzīs, ka viņi pestīt. Tātad pestīšanas atziņu uz grēku piedošanu mūsu Dieva sirsnīgās žēlistības dēļ. Ar ko ausiklis no augšienes, tu rakstīts, jā? Mūs uzlūkojas, lai spīdētu tiem, kas mīt tumsībā un nāves ēnā, un atgrieztu mūsu soļus uz miera ceļu. To teica Sakarī. Ja tas ir domāts Jēzum, tas domāts arī mums. Jo mēs esam viņā. Un mums arī tas, bet tas ir. Mēs esam pieņemti viņa nopietni. Tā kā kaut kas te galīgi, ja? Šitais... Man mainīs mikrofonu, ja? Es mainīs. Tātad, tas ir no Dieva dūs. Bet viņš atgriezīs mūsu soļus uz mieru. Mēs nebūsim kara kurinātāji. Mēs varēsim uzvarēt jebkurā kaujā, bet mēs nebūsim kara kurinātāji. Ja? Un tur ir runa, tad nedaudz vēstu tiek aprakstīta, jā, vai vatvēsim, apustu darbs, un šis neskatot, jā, es nedaudz. Kaut kā neiet ar tiem mikrofonam, kad runā par mīļo Dievu dēlu, tad neskatot. Tāpēc, ka kāds to negrib, ka mēs, ja mēs to sapratīsim, saprotiet, tad būs šo pēdējo laiku. Kas mani dara stipru. Yes! Sarkanais! Es nelodu svādus vairāk. Tā. Tā tad. Apustuļu darbi. 12. nodaļa. Mēs šķir garām. Tā tad tur ir tā nedaudz runāts arī par vēsturi. Un... Tātad tur iet runa par to, tā kā atgādinās, ka 400 gadus Ēģiptē, Ēģiptē bija, kas bija? Verdzība, ja? Šausmīgi gari gadi. Tā 40 gadus staigāja pa tuksnesi uz riņķi vienam kalnam. Nevarēja tikt iekšā, jo kur ne, pukstēs, tenēji, nevarēja veco dabu atstāt, ja?
Un faktiski tās, kuras arī kurnais pukstais cenē, viņas arī niegi apsotas zemē. Un te mums ir, ko padomāt, jāpārstāja pukstēt ir. Sapratāt, to ir pazaudēt glābšanu. Tātad, un 450 gadus viņi dzīvoja te Kanāna zemē. Un tad tauta sāka prasīt, ka viņi grib šo te ķēniņu. Viņiem tika dots ķēniņš saules, ja? Un pēc tam Dievs ir viņu atmeta. Kāpēc? Jo viņš nesaka, viņš nedarīja Dieva darbus, viņš saka darīt savus. Un te ir tas, kas klausījās uz dievkalpojumu, ko runāja Teltī Jānis Vekmans, ja, par šīm taisnības drēbēm. Tu vari ieiet, tu vari mēģināt ģērbties Dieva taisnības drēbēs, bet tas būs tas, ko viņš saka. Un cilvēks var dzīvot ar savu taisnību. Un atkal var pazaudēt debesi. Tāpēc, ka tajā lielajās kāzu mielastā ar tām cilvēciskajām drēbēm ieiet nevarēs. Es gribu tā, es saprotu šitā, es šitā. Nav nekas tur jāizdomā. Te ir rakstīts viss, kā ir. Vienkārši jāizdara. Es to nevaru. Vāri ar svēto garu kopā. Vāri. Ja? Un tad ir tā, ka mums tas cilvēciskā daba, ja mums ir cilvēks vecais jānoģera, jaunais jāuzvāk. Kas ir tas jaunais? Tas šis dievišķies mīļais dēls. Ja? Un pēc tam, pēc šī saula, iecēla ko? Dāvidu. Un par Dāvidu viņš saka tā. Tad iecēla Dāvidu par ķēniņu. Tam viņš liecinādams sacīja. Dievs teica, viņš runāja ar Dievu. Es esmu atradis Dāvidu, Isaja dēlu, vīru pēc sava prāta, kas darīs visu, ko es gribu. Tas ir 12. Nodaļa. Es izrakstīju laukā, lai man nebūtu jālas. Nē, tas nesanāk 12. Kurā desmit dabūju? Nu, vat tagad es nezinu, tam man jāskas. Es domāju, ka 12. Nodaļa. Tālāk es par 12. Nodaļu. Es Jesaja arī diezgan daudz lasu, varbūt Jesajā 5, 5, 4 es lasīju, varbūt tur arī kaut kur. Varbūt tas nu ir, jā. Tātad, es esmu atradis Dāvida Isaja dēlu vīru pēc sava prāta, bet tas ir, viņš ir, tie visi apsolījumi ir doti caur viņu uz Jēzu, uz mums, ja? Mēs esam spējīgi darīt viņa prātu, mēs varam, jo viņš ir mūs atradis, saproti? Tu vari izdarīt viņa prātu, tāpēc, ka viņš tev atradis, viņš zina, ka tu vari, ja? Bet cits jautājums, nu, kā mēs, nu, vai mēs ticam tam, vai mēs noticam, vai mēs darām pēc tam, ja? Un tie teica, no viņa pēcnācējiem Dievs kā solījis Izrēlam sūtījis pestītāju Jēzu pēc tam, ja? Tad, bet kā es esmu lasīju te pat tās, man liekas, ka tas bija 13. varbūt, te pat kaut ko noteikti bija. Jā, tā ir 13. 23. tas, jā, tur jā, tur Pāvils tajā, Astohijā, ja? Jā, tā 13. nodaļas sajauc. Sākas, tur viņš kaut kādā 20. pāntu, tur 18. Ja? Ar 18. par to tūkstnesi, tur ir par šiem 14. gadiem. Tātad. Un 13. nodaļā 32. pāns, kad mēs nonākam līdz 32. To es lasīju arī teltī, kad mēs bijām, ja? Un tad Pāvils saka, un arī mēs jums sludinām, ka Dievs, Jēzu uzmodinādams, mūsu bērniem piepildīs solījumu, ko viņš tēviem devis. Kāpēc es šīs lietas uzsveru? Tāpēc, ka to, ko viņš ir teicis, viņš ir piepildījis. Un daudzi cilvēki tā saka, man par šiem gadiem ir teikuši, es esmu vīlies Dievā. Tu saproti, nevar vilties Dievā, kurš nemainās. Viņš nemaina savus apsolījumus, viņš neko nemaina. Viņš nav tāds, tā kā mēs vienu dienu man patīk šis cilvēks, otrā dienā kaut kas bišķi ne tām vairs nepatīk. Viņš tāds nav. Mēs tādi esam. Un ja mēs viļamies, tad jautājums ir, ko mēs darām? Kāpēc tā ir? Nevajag meklēt Dievā šo vainu. Šis kaut kādas lietas ir, vai nu ienaidnieks kaut ko mums ir samelojis, un mēs esam noticējuši. Un tur viss tā vaina. Ja? Mēs neticam vairs Dievam. Kāpēc? Mēs nenoticam viņam. Tāpēc, kad ir kaut kāda cita informācija atnākusi. Un mēs sakām tieši tāpatās, kā Aieva. Vai patiešām Dievs tā teica? Tu izlasi, kā viņš teica. Nu, iepazīsies, kā viņš teica.
Vai patiešām viņš tā teica? Nē, nu ir kaut kādi jautājumi, kad tev svētais gars runā, to īsti nesaprot, bet tu vienmēr var pārbaudīt savu vārdu. Jā, viņš tev runās vēl. Nevajag ticēt visādiem sapņiem, nevajag ticēt visādām balsīm, tā var nu, ļoti tālu aiziet demonizācijā. Tā ir, nu, tā ir praksē. Jā, ja tu kaut ko dzirdi, tu kaut ko nesaprati, slūdzu vēlreiz Dievu un lasi Bībeli, un tu redzēsi, vai tu dzirdēsi kādu dievkalpojumu, tu sapratīsi. Tātad, mēs jums sludinām, ka Dievs Jēzu, uzmodinādams mūsu bērniem, piepildīs solīmu, ko viņš tiem devis. Kā arī otrā psalmā rakstīts, tu esi mans dēls šodien, es tevi esmu dzemdinājis. Viņš uzmodinājis to no mirušiem, jo viņam nebija lemts atgriezties iznīcībā. To viņš tā izteicis. Es jums došu Dāvidam solītos svētumus, kas nezudīs. Jau Dāvidam, kas nezudīs, ja? Viņa bērni, viņa pēcešiem būs kaut kas citādāks nekā viņam pašam. Un te teikt, jo Dāvids savai paudzē nokalpojas, ir pēc Dieva prāta aizmidzis, guldīts pie saviem tēviem un redzējis iznīcību. Bet tas, ko Dievs uzmodinājis, nav redzējis iznīcību. Tāpēc, zinat, brāļi, ka caur viņu jums tiek sludināta grēku piedošana un visās lietās, kurās Mozes balstība jums nespēja sagādāt taisnošanu. Ik viens, kas tic, caur viņu tiek taisnot. Mēs esam viņa mīļie bērni. Mēs varam daudz ko citādāk. Viņš mūs visu laiku attaisno, mēs vēl grēkojam, viņš attaisno, bet mēs gribam mainīties. Jo tāda ir Dieva griba pirmām kārtām, ja? Un mūsu ienaidnieki, kas ir mūsu ienaidnieks? Tas smēlis, kas mums runā un liek darīt citas lietas, ja? Viņš palīdzēs tev uzvarēt, tu varēsi apturēt viņu. Bet tas pirmais ir, lai tu varētu sākt apturēt, tu varētu sākt pateikt nē kaut kam, ja? Šeit tu mums vajag pateikt, nē, tevi jāsaprot, tevi kaut kur dziļi jāsaprot, es esmu Dieva mīļais bērns, viņš man ir devis, viņš man neatstās nekad, nekur, pat ja es iekrītu kaut kādā bedrē, savas muļķības pēc. Tāpēc, ka noticu kaut kādām meliem, nepatiesībai, es īsto patiesību neatšķīru no patiesās, no nepatiesās, un zini kā, vēlns jauc kopā patiesību ar puspatiesību, tad grūti atšķirt reizēm, ja? Un tad tev jāzina, tev vajag kaut kādu palīgu, tāpēc mēs esam kaut kādā vidē, kur mēs runājam par šo patiesību, mēs esam kopā ar Dievu. Un redzat, kā Dievs ir Dievs, viņš dzimtām, viņš ļoti uzmanīgi seko dzimtām, saprot, ja? Tāpat kā dzimtām nāk līdzi šie tie lāsti it kā, ja? Tad Jēzus ir apturējis uz tevi, saprot? Viņš ir apturējis šos lāstus. Ja tu tici, ka tu esi viņa mīļais dēls, tu esi jauns radījums Jēzu Kristu, tu esi viņa mīļais bērns, tad tai krustā ir palikušas. Šie tie grēki. Bet, protams, ka tu esi cilvēks, kam ir jāapstājas. Tu esi cilvēks, un tu esi tas, kuram ir jāapstājas, lai tiem pārējiem nesekotu vairāk tev, kas iet pēc tevis taviem bērniem, vai tas nebūtu kas tev. Tas pats no sevis neapstāsies. Ir lietas, ko viņš tev piedod. Viņš piedod to, ka tu viņu nesmeklēsi. Viņš piedod to, ka tu vispār esi dzīvais bez viņa. Bet būs kaut kādas lietas, ko viņš dos caur svēto garu, tev varu apturēt. Tas ir tāpat kā Samsons. Samsons pēkšņi vairs negribēja būt par to, kam viņš bija radīts. Savu aicinājumu viņš negribēja vairāk. Samsonam bija jāuzvar filistieši. Viņš bija radīts, lai uzvarētu filistiešus Izraela zemē. Viņš to varēja izdarīt. Viņš ir Mēs mēs ar knipi, zin, 10 varēja apgāst, ja? Viņš tas bija. Filistieši vispār viņi baidījās šausmīgi viņu. Viņi gribēja viņu iznīcināt. Viņi nekā nevarēja, kamēr viņš bija kopā ar Dievu. Bet viņš izaicināja Dievu. Viņš izvēlēja šīs sievietes, viņš kaut ko tur visādi, nu, kas saka, viņš nenovērtēja tajā brīdī. Viņam likās, laikam, ka viņš pats kaut kas ir. Un pēc tam nāca krišana, ja? Viņš bija ar izdurtām acīm, viņš bija apcietināts sasiets, viņš izklaidēja filistiešus, zini? Viņu atveda uz to dzīru vietu, lai viņš izklaidētu. Un arī mēs esam kristieši kļūstam par tādiem izklaidētājiem, ja? Izklaidētājiem, ja? Un, bet tad viņš pēkšņi saprata, nē, viņš atcerējas savu aicinājumu, bet es taču esmu aicināts iznīcināt. Šo tumus. Es esmu aicināts iznīcināt šos dēmoniskās varas. Es esmu aicināts apstādināt savā dzimtā kaut ko vai vēl kaut ko, ko Dievs man sūtīs. Un tad ir brīdī viņš izdarīja tādu tā kā viltību, ja, kas atcerās šo rakstsvietu, ja, ka viņš pateica, lai viņu pieved klāt pie tiem stabiem. Lai gan viņš bija tā kā, viņš saprot, kad
nu, viņš ir zaudējis visu varu, viņš ir saistīts važās, ja? Bet viņš pēkšņi atkal šajās važās noticē, ka viņš ir Dieva dēls. Nu, tajā laikā tas nebija Dieva dēls, bet viņš atcerēs, ka viņā ir šis spēks, ka viņam ir aicinājums uz kaut ko. Un viņš piegāja pie šiem stabiem, viņš saka, pieved man pie tiem stabiem, es gribu tā kā sajūst to nāmu, vai ko viņš kaut ko pateica, tā, nu, pēc ebreja gudrības. Melots nebija, bet tas nebija īsti tas, ko viņš gribēja darīt. Un viņš atcerējās šo savu izredzētību, viņš atcerējās šo aicinājumu, viņš paņēma šo un atcerējās, ka viņš šo stabus izkustināja, un tas nams sabraka, un viņš kopā ar filistiešiem, bet viņš iznīcināja. Viņš piepildīja atkal savu šo aicinājumu, viņš iznīcināja šos visus filistiešus, kas viņi par viņu nirgājās. Ja? Viņš bija nepareizā stāvoklī, viņam nevajadzētu būt važās, viņam nevajadzētu būt ar izrūtām acīm. To viņš pats izvēlēs, tur Dievs viņu neko nelika. Mums tā patās, ka mēs esam redzējami bez spēka. Mums jāatcerās atpakaļ. Nē, es esmu atpakaļ spēkā. Piedod, kungs, ka es nolicu prams savu aicinājumu. Piedod, kungs, ka es nedaru to, kas jādara. Un faktiski ne manā dzīvē, varbūt arī daudzās kaut kas nenotiek. Es esmu aicināts iet pie citiem. Es esmu aicināts dzīvot citu dzīvēs, ko būt par svētību viņiem. Tas ir mūsu aicinājums. Mēs esam radīti citi citam. Saproti, kā ir? Tāpēc ne tikai tu pats sevi, tu vari savā dzimtā kaut ko neapturēt un aizies atkal tālāk, tu vari kaut kādu apkārtnē savā kaut ko atkal izdarīt, ja? vai neizdarīt. Tās ir, tu esi īpašs cilvēks, tu saproti. Ja? Un tas labākais ir tas, pat jo mēs esam klūdījušies, Dievs mums dod atkal iespēju atkal sākt no sākuma, nožēlot to visu un atkal ieiet viņa spēkā, atkal darīt to, atkal noticēt, ka es esmu viņa mīļais bērns, viņš man dod īpašu spēku, man ir apsolīts apturēt visus šos ienaidniekus, es varu uzvarēt viņus, es varu to, ko citi nevar. Tas tā kā kādreiz saka, es nevaru, jā, kā te pabeigšu skolu, kā te es mācīšu, nē, tu varēsi, kāpēc, ka svētais gars ir ar tevi, tāpēc, ka pats Dievs ir ar tevi un par tevi. Tu varēsi, ja cilvēks vienkārši var nu, trenēties un nu, kaut ko tur izdarīt vai censties un gribēt, viņš izdara parasts cilvēks bez svētā gara. Tu noteikti varēsi to izdarīt. Ja? Un ja tu kaut kādā vietā esi, tad Dievs tev izmantos, nu, ka tu esi citiem maizi. Tu esi citiem par maizi. Tā arī būs. Bet viņš tad dos tautas tev. Ja? Kas es esmu? Es esmu jauns radījums Jēzu Kristu. Es esmu īpaši sūtīts, es esmu pestīšana citiem, es esmu pestīšana citiem. Kad mēs šo atkal atcerēsimies, viņš dos tautas mums vienkārši. Ja? Un tur nevajadzēs nekādas tehnikas un kaut kāds tur marketing, kaut kādas spēles, mēs viņus izmantosim, bet, ka, nu, pasauli ir gudra, mēs to darīsim, bet tas nav galvenais. Galvenais ir, kas es esmu. Un kad mēs šo savu jauno es atradīsim, šodien mums šeit bija teātris, it kā bērniem, es ļoti gribētu, lai visi, kas man ir apkārt, redz šo teātri. Tāpēc, ka tas it kā bija bērniem domāts, kuldīgs kustība teātris. Es esmu devējis, saucas, ja? Tur ir tik dziļa doma iekšā, ka tie, zini, mazie bērniņi, viņi redz tikai lellīts. Bet tur ir tāda dziļa doma ielikt iekšā, ka mums jāatrod sava identitāte, kas es esmu galu galā. Bet tu esi mīļais bērns, kuram viņš grib dot tautas, kuram viņš grib dot, viņš caur tevi dot pestīšanu. Tu neesi vienkārši cilvēks. Tu neesi vienkārši kaut kāds savs profesionāls kaut kādā ziņā, saproti? Arī tajā vietā, kur tu būsi profesionāls, viņš dos dzīvību daudziem. Un es varu pateikt, ka tas tā ir. Tu vari arī klusēt, tu vari arī patams neko neteikt nevienam. Tas arī, tāpēc, ka tev bāli pazaudēt labdarvietu. Tā arī var būt, jā. Bet man, es izdarīšu to, ko man vajadzēja izdarīt, un es laicīgi, man Dievs izstūma laukā no tās darbvietas. Un es nepieredzēju tos mafioznikus. Es biju jau ārpusē, kad tur ar pistoliem staigāju. Nu, godīgi sakot, ar manu rakstu, es nezinu, es bez pistoles būtu tur kādu šeit. Nezinu, ko es biju izvest. Labi, ka es biju ārā. Dievs zināja, ka man jau vajag izvest ārā jau. Ja? Bet es paspēju viņam pateikt šiem cilvēkiem, šiem priekšniekam arī. Un ne tikai. Tur ļoti daudz, tiksim, tur ir daudz kalpotē vēl tajā dzīves avotē, es saku, kas ir pēc šī te, es vienkārši gāju un sludināju. Es vienkārši tā kā tāds nevaru apstādināt man. Es darīju savu darbu, es labi darīju savu darbu arī, ja? Nu tā, tad viņš mums dod varu uzvarēt, tie, kas mūs ienīst, mūs nevarēs apturēt, un parasti tā, ka tas, kas ar mums ceļas, kas mums bedri roka, pats tajā iekrīt, kas zobenu pret mums paceļ, pats no tā krīt, kas cilpas liek, pats sevi noķers.
Ja tu to zinās, un tu pēc tā turēsies tavā dzīvē, tieši tā būs, man arī. Bet mēs reizēm piemirstam to. Mēs jūtamies kā medījums. Mēs jūtamies kā medījums, ja tad ir slikti. Tā ir slikta pozīcija, ja? Tātad. Bet es gribu atkārtot vēlreiz, iet cauri, arī šo te uzsvert, iet cauri pa dzimtām. Dievs domā pa dzimtām, ko viņš teica vienam, viņš apsolīja nākamam. Tad mums ir iespēja apstādināt savā dzimtās kaut ko. Mums ir vara to izdarīt. Mēs varam atstāt šo te nastu arī saviem bērniem, bet varam apturēt. Varam arī apturēt. Ja? Un tas ir padoma par savu, šodien ir šī te ģimenes svētdiena, ja? Ģimenes upe. Tāpēc es par to nedaudz runāju. Es gribu pateikt vienu lietu, ja? Vēl vien, man ļoti patīk šajā sakarā, es gribētu palasīt arī Jencīša grāmata, nedaudz viņa to stāstu, bet varbūt pirms tam vēl drusciņ pabeigsim par šīm lietām, par ko es iesāku jau. Tātad, 32. bija teikts, mēs jums sludinām, ka Dievs Jēzu uzmodinādams mūsu bērniem piepildīs solījumu. Arī tevi un mani uzmodinādams, viņš kaut ko bērniem dod, saprot, ja? Ko viņš tēviem devis? Kā arī otrā psalmā rakstīts, ja tu esi mans dēls, šodien es tevi esmu dzemdinājis, un mēs zinām, kad mēs varam, tad, kad mēs atnākam pie Dieva, kad atnākam pie Kristu, mēs varam pateikt pavisam cits apsolījums savai dzimtai. Nevis četru paudžu lāsti, bet ko mēs varam pateikt? 1000 paudzēs svētīts būs man dzimta. 1000 paudzēs viņi svētīt. Kādus vārdus mēs izteiksim? Kādā ticībā mēs ieiesim, bet tas mums pieder. 1000 paudzes viņi būs svētīti. Un lai viņi, es teiksim, es raku saku par saucību, lai visi, kur tecēs manas asins, lai viņi visi kalpa pie altāriem. Nav labāks vietas. Ja neviņi kalpos kaut kur citur, piespiedīs kalpot. Ja mēs, zināt, kā ir, Dieva tauta ir ļoti labi vergi, viņi ļoti labi strādā. Viņus ļoti grib par vergiem. Viņš uzmodinās to no miroņiem, jo viņam nebija lemts atgriezties iznīcībā. To viņš tā teicis. Es jums došu Dāvidam solītos svētumus, kas nezudīs. Mēs esam nezūdoši. Ja? To savam kalpam neliksi redzēt iznīcību. Un Jesaja 54 teikts. Paskatāmies Jesaja 54, 17. Jēsēs grāmata ir vienišķi grāmata, un to man šķiet Jēzus no galvas, laikam viņš zināja, vispār laikam. Lai iet un piepildīt Jēsēs grāmatas apsolījums, viņš gāja un piepildīja. Un es ticu, es esmu pārliecināts, ka šajos apsolījumos daudzos ir arī iekšā kaut kas tāds, ko tu var atrast priekš savas dzīves. Jo tas ir runāts par Jēzu, tas runāts par Jēzu, tas runāts arī par mums. Un jo mums jāpabeidz viņa darbs. Jēsē tātad 54, 17. Tā. Nevienam ierocim, kas vērs pret tevi, neizdosies tevi pieveikt, un ikvienu mēli, kas uzstāsies tiesā pret tevi, tu noraidīsi kā netaisnu liecību. Tas ir tā kunga kalpa mantojums un mana svētība, kas tos pavadīs, tā saka tas kungs. Bet tas ir teikts uz kalpiem, ievēroji? Tas nav jebkuram cilvēkam šis apsolījums. Jesaja 57. nodaļa, tā ir domāt viņa kalpiem. A kas ir kalps? Tas ir tas, kurš dara viņa prātu, nevis savējo. Tas, kurš dara viņa prātu, nevis savējo. Un noteikti tu esi dzirdējis no Dieva, tu esi kaut ko saprast, tu esi jutis, kas tev būtu jādara. Un kas tev ir jādara. Ja tu neesi to dzirdējis, tad tas ir jāmeklē. Tas ir jāpaprasa. Ja? Tas ir īpaši kaut kas. Tas ir īpaši kaut kas. Ja? Nevienam neizdosies tevi pieveikt. Pie tā arī paliec. Pat ja tev ir grūti, pat ja tu esi nospies uz ceļiem. Nē. Mani nevienam neizdosies pieveikt. Kāpēc? Es esmu viņa mīļais dēls un mīļā meita. Un manā dzimtu neiznīcinās. Tagad es gribu palasīt te tādas grāmatiņas, ja? Brīnumains stāsts, kāpnes debesīs, mācis Jencijs. Tas par viņu dzīvi. Es gribu tās grāmatiņas vairākas kaut kādas dabūt. Viņas man kaut kur bija tā kā, nebija redzējusi ilgi, es vienu kaut kur atradu vēl, bet... Viņas darēt, es šajā grāmatā, protams, tur ir interesants rakstīts, nu, vispār interesanti, nu, kā tur ir gājis viņam, ja? Un tā vai ne, bet, nu, viņš tāpēc nav pārāks par citiem, katrs varētu tādu grāmatiņu sarakstīt godīgi, sakot, vienkārši nav sarakstījuši, ja? Bet, nu, te mani interesē
stāsts par mammu, varbūt vairāk, nu arī par viņu, bet par mammu. Un es palasīšu no tās vietas, ja tur, protams, tur ir tas stāsts ātrāk, kā viņš tur stāsta par savu tēvu, par mammu, tad viņam tēvs nomirst. Vēl tāds interesants gājiens bija arī pašā sākumā, kur es domāju, ka nu, kad tieši šitie, šīs te grāmatas vārdi apstiprina to, ka mums ar bērniem saviem jārunā ļoti agri par kapiem, pašiem jārunā, lai viņi nebūtu bailes. Un tas būs vislabākais evaņģēlistam bērnam. Un te viņš raksta tā, man ir 2-3 gadiņa mammai, jauna mūzikas skolotāja, mīļš tētis, skaists un stiprs, jauka ģimenīte. Beidzot nolēmu uzprasīt mammai to, kas nodarbina manas bērna smadzenes jau ilgu laiku. Mammu, kur es būšu, kad nebūšu? Mana bērna sirds un prāts nespēja pieņemt Kārļa Marksa un Fridriha Engelsa un Ļeņina radīto filozofiju par paradīzi komunismā. Un to, ka nomirstot vienkārši pārstāšu eksistēt, tā nevar būt. Tas neievietojas manā prātā. Starp citu, te bija interesants, šorīt man bija interesants saruna ar manu mazdēlu. Viņi paliek šodien pie maniem, viņi ir ar maniem šīs dienas. Un, zinat, ka bērniem, no bērnu mutes nāk kaut kāda patiesība. Nu, mēs visi vienā istabiņā tur guļam, un viņš spēkšņi sāk man teikt tā, Patriks, viņš saka. Tā, viņš saka, kad es izaugšu liels, viņš tā klusumā kaut ko pie sevis runā, es saku to, kurš tu runā, viņš saka. Kad es izaugšu liels, tāpēc, kad es esmu līdzīgs, es būšu līdzīgs tētim. Bet mans tēts ir līdzīgs ģedam. Tad es būšu līdzīgs ģedam. Es arī būšu līdzīgs ģedam. Un tad viņš sāk domāt, pagaidi. Bet vēl jau ir Pēteris, un viņš saskaita, ka būs kādi 6 līdzīgi ģedam. Nu, viņš runāja par dzimtu, par asins kaut kādu, viņam, viņš ir mazs bērns, viņš neko nav mācies, viņš neko nezina, ja, par tām kaut kādām gudrām lietām, pēc viņam atnāk vienkārši gudra saprašana. Tāpēc, kad ir saikni caur asinīm, ir saikni caur dzimtu. Saproti? Dzimta. Tātad. Un te viņš pēc tam saka, ka 4 gadu vecumā viņam tētis mirst, vai ne, tētis ir arī bijis alkoholiķis, un tētis mirst, un nāk tur patēvs, un tad tā dzīve tur tas, kur viņš nespēja šo cilvēku iemīlēt, un tad tur sākas šīs te nepareizās lietas viņa dzīvē, viņš nejūtās vajadzīgs nevienam, ja. Un tad te iet runa par to, ka viņš jau ir cietumās, viņš jau tur tas pareizais puisis, kas domā, ka šis pareizais īstenais latviets, īstenais patriots, bet nekas viņam nesanāca. Atkal viņš sadraudzies ar pudeli, ar narkotikām beigās un tā. Nu, to zinat jau. Kā tajā tikšanās cietumā? Mamma atbraukusi un paziņo, ka viņa tagad ir kristiete. Iedraudzē, dod man apaļas zeltinas uzlīmes ar smaidiņiem un uzrakstu Jēzus tevi mīl. Atbildu. Mammai, tu tāda gudra, izglītota, inteliģenta sieviete un tici tā muļķībām un vēl naudu ziedo savam dievam savā baznīcā. Pēc tikšanās uzlīmes pielīmēja uz naktskapīšu un domāja, interesanti, kā tas Jēzus mani mīl? Kas īsti ir Jēzus? Tagad zinu, ka mamma ar savu draudzeni lūdz par mani savu dievu, savu Jēzu. Vai Jēzus var man palīdzēt? Ja var, tad kā? Tomēr, zinu, it kā... Nu, iedomājies, lielam vīram mamma uzdāvina uzlīmīt, ko var dāvināt mazam bērniņam. Viņa nezināja, kā, viņai bija kaut kāda bērnišķīga ticība, ja? Viņa gribēja to tumsu uzvarēt, viņa gribēja kaut kā palīdzēt, viņa neapstājās. Viņa mēģina darīt, ko viņa var, bet redzat, viss ir galīgi garam. 14 garus gadus tas bija garām viss, ko viņa darīja. Bet tomēr ik pa laikam viņš te raksta, ik pa laikam viņam visu laiku kaut kas sāk nākt prātā par to Jēzu. Viņš nepaklausa, bet viņš jau sāk tā kā apzināt, neapzināt palūgt viņu. Viņam kaut kas dzīvē tur kaut kā izmērās, viņš tiek vaļā no kaut kādām tur likstām. Un pēc tam viņš pats sola, ka viņš kalpos Dievam, ka viņš ies uz baznīcu, bet viņš to nedara pēc tam atkal, ja? Un tā, bet viņš tomēr atkal, bet ir kāds, kas nepārtraukti lūdz. Bet šim puisim bija sava izvēle daudzus gadus. Kamēr viņš pats nepakļāvās tam, saprot, Dievs viņu ar vārdu neko nedarīja, pat ja mamma lūdz. Tāpēc nenosodiet sevi, ja nenotiek kaut kas. Un tad te tālāk bija. Tad to cietumu tur viņš vēl ir. Un tad viņš ir, tad ir tāds interesants gavals ir. Valmieras cietums, 25. kamara, esmu arestēts par laupīšanu, draudu ieslodzījums no 6 līdz 12 gadiem. Uz naktskapīšu ir jaunā derība. Nu, viņam tur, viņš tur
tur jau pa to laiku, tur tāds vēl ir tāds apraksts, ka viņš tur pa laikam tur, nu, satiekās tur kaut kādi, nu, cietumā tur tie ticīgie, tur brauc Riks Reners arī, nu, tur tādas lietas notiek, ja, un viņš tā kā sāk uz tiem skatīties, viņš domāja tādi galīgi jocīgi tie cilvēki un tā, bet viņš pats neiesaistās tā īsti. Bet tad vēlamies cietumus, nu viņš atkal, uz nackapīšu ir jaunā derība, mēģinu to kārtējo reizi lasīt, cietuma kolēģis brīdina, māci nojūksies, lasu Mateja evaņģēlu, tieku līdz Mateja 3:10, bet cirvis kokiem jau pie saknes pielikts, un ik viens koks, kas nenes labus augus, top nocirst un iemest ugunī. Kas ir uguns vai elle? Vai es tur būšu mužīgi? Es taču tik un tā, ja esmu jau ellē, šeit, virs zemes. Griežos pie Dieva lūkšanā. Dievas lūdzu izdari tā, lai man nepriespriež 12 gadus. Es to neizturēšu. Dievas, es iešu uz draudzi, ja tu mani paklausīsi. Tas ir tas bērns, pie ko mūs sūta Dievs. Bet kalps dara to, ko viņš grib, nevis to, ko bērns grib. Pēc tiesas sēdes tiesnesis lasa spriedumu. Mācim jencītim piespriest sodu nosacīti, nekavējoties no tiesas zāles atbrīvojot. Nespēju noticēt. Brīnums. Prasu apsardzēju, vai es esmu brīvs? Jā, brīvs. Vareni. Dievs uzklausīs lūkšanu un man atliek pildīt solījumu. Pēc neilga laika adata atkal ir vēnā, asinis ieplūst zeltenīgs šķidrums, bet sirdsapziņā čūks klusa balss. Tu spēlējies ar Dievu, tu neturēji solījumu. Kārtējais noziegums, kārtējās devas ir ar opiātiem, magonis, vasara, pludmale, opa iedarbībā. Viss ir tik krāsēns, bet pat lielas narkotika devas nespēja noslāpēt sirdsapziņu. Bailes, sāpes, satraukums, bezcerību. Es dodos ellē. Pludmalē iebrauc policijas džips. Viņi ieradušies pēc manis. Kārtējais arests, cietums, spriedums. Pēc dažu mēnešu nebrīves sēžu autobusā, dodos mājās. Mani krata drebuļi nepārvarama tieksme pēc devas. Vairākus mēnešus esmu centies nedomāt par narkotikām, bet veltīgi. Ja tūlīt nedabūšu devu, tad sajūkšu prātā. Liekas, ka smadzenes pārsprāks. Sirds neizturēs, nu, nomiršu. Devu, viņš saka. Un pēc tam viņš te atkal tur ir citās visādā, tur dažādās vietās un lietās, ja, un viņš sāk kaut kur visur, viņš pēkšņi dzird rādio. Un viņš tad pēkšņi starp mūziku un rādio aparātu plūs brīnišķīgi jaunas meitenes runāt vārdu. Piesauciet Jēzus vārdu, viņš izmainīs jūsu dzīvi. Es piesaucu Jēzus vārdu, viņš izmainīja manu dzīvi, jo Bībelē ir rakstīts romiešiem 10:13, jo ik viens, kas piesauc Jēzus vārdu, tiks izglābts. Netīšām bija uzgriezis kristīgo rādio. Vai tiešām netīšām? Nu, viņa dzīvē, dēļ tām lūkšanām kaut kas notiek viņa dzīvē, ja? Viņam visu laiku ir izvēle, saprot? Tās lūkšanas dod šo izvēli, ja? Jūtu, ka šī meitene nemelo, runā no sirds, viņa zina, ko runā, jo ir to piedzīvojusi. Viņa ir piedzīvojusi Jēzus glābjošo spēku. Ja Jēzus varēja atbļot viņu, tad var to darīt arī mani. Pirmo reizi mūžā griežos pie Dieva skaļā balsī no visas sirds. Es vairs nelūdzu, lai Dievs pasargā mani no aresta, vai lai dod narkotikas. Viņš pat to ir lūdzis, lai Dievs dod narkotikas. Arī. Viņš tad pirmo reizi šī te skaidra lūkšana notiek. Ja? Jēzu, ja tu man esi, tas, ja tu esi tas Dievs, visi radītājs, kurš radies zemi, jūru un mani, tad izmaini manu dzīvi. Un šī tā labāk lūkšana, izmaini manu dzīvi. Izmaini manas dzimtas likteņus. Izmaini manu bērnu likteņus. Ja? Atbildos lūkšanām nebija ilgi jāgaida. Pēc pāris dienām viņš izmaini manu dzīvi. Es kārtējo reizi nokļuvu cietumā. Jēzu, kāpēc? Atkal cietums. Atkal esmu murgā no tēlu varā, ausīs skaļ ļaunas balsis, acis tos redz, tu nedrīksti dzīvot. Nu, dēmoni, kā viņa sāk runāt. Viņi ir reāli, tās ir būtnes, ļaunas būtnes, kuras ir kontrolējušas manu dzīvi, mans veselais saprāts ir iespiests kaut kur smadzeņu stūrītī. Tu nedrīksti dzīvot. Ieskienos un metos ar galvu restēs. Neveiksmīgi. Uzsitu tikai sev pamatīgu punu. Es nedrīkstu dzīvot, jāpakaras, jāpārgriež vēnas. Pēkšņi kāds mani uzrunā vārtā. Es nevienu neredzu, bet skaidrā latviešu valodā dzirdu. Mārci, lūdz Jēzum piedošanu, nožēlo savus grēkus. Dievs ir dzirdējis tevu lūkšanu. Šī balss nav ļauna. Tā ir citāda. Vēl man labu. Es atceros savu lūkšanu pirms nedēļas pie radioaparāta. Dievs ir atsūtījis savus eņģeļus,
2. Mūzes grāmata 20:16. Tad mēs brēcām uz to kungu, un viņš paklausīja mūsu balsi un sūtīja eņģeli, un tas mūs izveda no Eģiptes, no verdzības sāpēm elles. Nu, viņš pats pieliek klāt. Es nebiju paradis kādām lūgt piedošanu, tāpēc teicu, es nemāku lūgt piedošanu, es vispār nemāku lūgt, skanēja balss. Atkārtu aiz manis. Eņģeli skaitīja parasto grēcinieku lūgšanu. Kādu to skaita cilvēki mācītāja pavadībā? Es atkārtoju vārds vārdā lūgšanu, kura nāca no debesīm. Tēvs, Jēzus Kristus vārdā, es nāku pie tevis lūgšanā. Es ticu, ka Jēzus ir Dieva dēls, ka viņš ir nācis kā cilvēks virs zemes, lai nomirtu no, par maniem grēkiem. Ticu, ka viņš ir augšām cēlies, viņš ir dzīvs, lūdzu piedod manus grēkus. Visu, ko esmu nodarījis tev, cilvēkiem un sev. Pēkšņi sajūtu tādu vainas apziņu, kas spieda tā, it kā es atrastos zem pasaules tirdzniecības centra drupām pēc 11. septembra terora akta. No manām acīm izsprāga asaras, prieka un nožēla asaras. Tik skaidri ieraudzīju savus grēkus, ka nespēju noticēt, ka tos var man piedot. Prasīju, var arī tas un šis grēks man ir piedots? Atskanēja atbildi, visi tavi grēki ir piedoti. Dēmoniskie viepļi man visapkārt man pagrieza muguru un lūdzās. Nepiesauc to vārdu, mums sāp. Nu, Jēzus vārdu. Mums sāp. Aleluja, es turpināju, nu, piesaukt, ja? Raudādams, piesaucot Jēzus vārdu, un dēmoni pazuda no mana redzesloka, no manas dzīves. Es raudāju 3 dienas, nebeigdams lūgt. Drēbes kļuva slapjas no manām asarām. Eņģelis turpināja, Mārci, tu būsi Dieva kalps, lasi jauno derību, ej uz draudzi, lūdz katru dienu Jēzu. 2. Korintiešiem 5:17. Ja kas ir Kristu, tas ir jauns radījums. Kas bijis ir pagājis, redzi viss, tagad viss ir tapis jauns. Jauns prāts, jauna sirds, jauns gars, jauna dzīve kopā ar Dievu. Manu sirdi un prātu piepildiet debešķīgs, miers, prieks, mīlestība, brīvība. Es esmu pārliecināts, es zinu, esmu brīvs, man pieder debesis. Nav vairs pretīgās vainas apziņas. Esmu atradis kāpnes debesīs. Jāņa 14:6 teikt, Jēzus, kur Jēzus saka, es esmu ceļš, patiesība un dzīvība. Neviens netiek pie tēva kā viens caur mani. Jēzus saka, es esmu kāpnes debesīs. Pārdabisks Dieva spēks ir ienācis manī un izvilcis no manis visu netīro. Tur vairs nav alkohola, narkotika, mans prāts ir brīvs, nav vairs uzmācīgās ļaunās balsis. Liekas, ka esmu miris un jau debesīs. Nespēju par lūpām izrunāt vairs nevienu lamu vārdu. Debesis ir nolaidušās par mani, nespiež vairs grēku smagums. Debesis ir šeit, debesis ir manī. Bet viņš jau tur sēž cietumā veselu gadu un tam viņš iznāk ārā un tā. Tad nācās sēdēt cietumā vēl 1 gadu un 3 mēnešus. Šoreiz turēju solījumu Dievam. Katru dienu regulāri apmeklēt cietuma kapelu, kur sadraudzēs ar tādiem pašiem kristiešiem kā es. Viņi man palīdzēja izprast Bībeli, pielietot Dieva principus dzīvē. Esmu laimīgs. Ar Dievu nevar būt nelaimīgs. Nāku no cietuma kapelas. Mani kādreizie draugi rāda uz man ar pikstiem. Rekur Mācis ar savu standarta smaidiņu sejā un savām grāmatiņām padusē. Jā, nespēju slēpt savu prieku. Stāstu savam neticīgajam draugam. Zini, esmu laimīgs te cietumā. Man te ir labi. Esmu brīvs arī cietumā. Viņš paskatās uz mani atbild. Mārci, tu neapvainojies, bet tev ir jumts norauts. Tomēr tas ir labi, tas pats draugs jums saka. Jā, tas ir labi, tas ir brīnumaini, tas ir fantastiski, ka tavi grēki ir piedoti, nomazgāti, atņemti. Kopš tās neaizmirstamās pavasara dienas, kad Jēzus ienāca manā dzīvē, nav bijis tādas, ka neesmu lūdzis savu glābēju. Tagad ieklausies, šis ir interesants, šis ir tā glābtā cilvēka, nu, tas dzīves stils, ko, nu, faktiski zinu, ka Mācis viņu arī piekopja, un viņš arī citiem to piedāva, bet citi domā, nu, citi reizi mums uzskata, ka viņš savā draudzē, nu, kā kurš mācīties, tā kā grib kaut ko piespiest, tā kā par daudz kaut ko, vēl kaut ko, bet viņam vienkārši ir, viņš ir piedzīvojis šos te elli uz zemes, ja? Viņš nevienam nenovēl to, ja, un faktiski mācītāji, te ir tie gani, kas negribētu, ka citādās ganībās kāds iekļūs, bet redz, viņš tālāk raksta. Kā tas, nu, viņš raksta to, ko viņš ir sadzirdies ar šiem eņģeļiem, un viņš bīstas, un viņš dara tieši tā.
Kurš tās neaizmirstamās pavasara dienas, kad Jēzus ienāca manā dzīvē, nav bijis tādas, kad neesmu lūdzis viņu savu glābēju, slavējis savu Dievu, mīļo labo Jēzu. Nav tādas dienas, kad neesmu lasījis grāmatu, kur esmu iemīlējis Bībeli. No tās dienas esmu vienmēr kopā ar brāļiem un māsām, kristiešiem, kuri tici Dievam. Šīs trīs svētās lietas – lūkšana, Bībele, draudze – tās arī ir kāpnes debesīs. Tur atrodas Jēzus. Ja tev, dārgais draugs, iztrūkst kaut viena no šīm svētajām lietām, tad neesi uz kāpnēm debesīs. Ja vien tu esi spējīgs apmeklēt draudzi, lasīt Bībeli un nedari to, tad Dievs tevi apzīmē par grēcinieku. Tu vari būt pats godīgākais cilvēks pasaulē. Tu vari būt kristīts, svētīts, salaulāts baznīcā, tu vari būt prezidenta tuvākais cilvēks. Tev var būt miljons bankā, bet ja tev nav tuva attiecība ar Dievu caur Jēzu Kristu, tu neesi uz kāpnēm debesīs. Tev ir vajadzīga piedošana. Nav nekādas atšķirības Dieva priekšā starp slepkavu un godīgu cilvēku, ja viņa dzīve ir bez Jēzus. Un tā tālāk. Tālāk viņš tur noaicina nožēlas lūkšanu. Ja? Ko es gribu teikt? Mācis lūkšanas. Atvēra visu laiku debesu virs viņa. Vai viņš ies pa tām kāpnēm? Tas ir cits kaut kas. Un tāpat mēs pa citiem lūdzam, mēs lūdzam šo iespēju. Es gribētu, lai tu, lai, nu, te nav nekādi, neviens te nav tas jaunatgriezamais, saprot. Ja? Es runāju uz cilvēkiem, kuriem Dievs grib atgriezt cilvēkus, saprot? Es runāju par šiem Dieva kalpiem tagad, ja? Jūs tu esi Dieva kalps. Dieva kalps ir tas, kurš dara viņa prātu. Ja tu klausies Milanas sludināšanu par šo, nu, vakar kūdīgi ar viņu sludināja par to, ja, par īstu pielūdzēju. Dāvids bija īsts pielūdzējs. Kā viņš teica par Dāvidu? Viņš darīs manu gribu. Es esmu atradis vienu, kurš darīs manu gribu. Nevis savējo. Un tās ir Dieva taisnības rēbas. Ka tu dari viņa gribu, jo viņa griba nav slikta ne priekš tevis, ne pret šitiem cilvēkiem, tā nav slikta griba, tā nekad nav slikta griba. Mums gan ir kāds, kas mums saka, tu būs par daudz kaut ko, vai par daudz. Mans tēvs arī man teica, nu tu jau par daudz, nu var jau ticēt Dievam, var jau iet baznīcā, bet nu tu zini, nu tu jau fanāte, tu jau par daudz. Jā, tā viņš runāja kāds 7 gadus, man nebija 14 gada. Man pēc 7 gadiem tēvs manā mašīnā pieņem Jēzus Kristu par savu kungu un raudāja, kā mazs bērns nopuņķojies. Bet līdz tam es biju muļķi. Ja? Nu, tālāk, tā kā es saprotu, ka Dievs grib pacelt viso šo dievbērnības stāvokli, ka tu esi viņa mīļains bērns. Tev ir dot iespēju apstādināt ļaunumu, tev ir dot iespēju, kāda, tu vienkārši, tev ir jātic tiem apsūnum, tev ir jāatcerās viņu. Tev katru dienu jāpalas, palas šos te, šīs te rakstvietiņas, ja, un tikai šīs, tur ir pilns evaņģēlijs ar šiem apsolījumiem, saproti, ja? Tas, ko darīja Jēzus, tā kā ģimam Makārim, ko teica, tu nezini, kas tev jādara, tu neesi sadzirdējis, tā kā Mārcis no eņģeļa nav atnākuši pie tev, tu neesi bijis ne cietumā, tu neesi bijis narkotikās, un tev eņģeļs, tu neesi eņģeļs dzirdējis, jā, okay. Bet tad dari to, ko Jēzus dara, jaunā darībā. Tāpēc, ka tu esi Jēzu Kristu, kā tu esi Jēzu Kristu? Draudze Kristus miesa. Un nenāc uz draudzēm, nevajag iet uz draudzēm ar domu, ka tu satiec, es aiziešu satikties ar kādiem cilvēkiem. Man te viens cilvēks piekdienas vakarā teica, nu, varbūt neiešu uz to slavēšanas lūkšanu vakaru. Nu, nav ko, tur nebūs šodien pilsētā svētki, neviens jau nebūs laikam. Jautājums, tu esi satikties ar cilvēkiem vai ar Dievu, ko tu dari te? Es teiksim, nenāk ar cilvēkiem. Ne, man patīk, ka es satiekos. Man iepriecējos vairāk satieku, man vairāk iepriecēju tā Kristus miesa, nu tā kā pilnīgāku redzu, ja? Bet principā es nāku uz šo vietu pēdējais vakar, tāpēc, ka es sabatu vakars, tāpēc, ka man ir bijis grūta nedēļa, tāpēc, ka man visu laiku kāds, kas man apsūdz un kaut kādiem apstākļiem iekšā, es nāku atgūt mieru, es nāku šeit saņemt. Un ne no cilvēkiem, ne maznē. Es nāku nolikt savas nastas un saņemt jaunu spēku tālākam ceļam. Es nāku saņemt Dievu Tēvu prātu. To es nāku uz draudzi. Un atvainojiet, mīļie, es jūs ļoti mīlu, bet tomēr tie neesat īstie, ko es šeit gribu sastapt. Ja? Nu, es gribu sastapt Dievu kopā ar jums. Tas jā. Bet bez viņa nav jēgs mums. Mums nekas nesanāks mums. Mēs visi viens otrā vilsimies.
Un pirmam kārtām mums visiem jāatceras, es esmu viņa mīļais bērns, es nāku uz tēva mājām. Man tā patika, tā, nu, sakarā to Milanu mums iznāca uztaisīt uz skatuves istabas. Un redz, kā tēva namā nu mums ir tāda uz skatuves, bet mums istaba. Tā kā tēva namā mums istabiņa tagad ir ar baltām sieniņām, ja? Tā, nu, tā kā bērniem tā smieklīgi, ja? Bet tā kā tās ir īpašas lietas, mēs varam, mēs savai dzimtē esam par svētību pirmām kārtām, saviem bērniem, saviem bērnu bērniem, un mēs esam par svētību daudziem cilvēkiem, kas mums ir apkārt, jo tu esi mīļais viņa bērns. Viņš tevi ir izvēlējis, kāpēc? Tāpēc, ka tu vari piepildīt viņa gribu, tu vari, tu esi izvēlējis, tu esi īpašais. Un viens saka, nu, kas tu redzi, kā paskatis, tad tur slims, tad tur ir kaut kas, nu un tad, nu un tad, tāpēc, kad man nebija dūšas apturēt šo tumsu. Man nebija dūšas, es sākšu, tūlīt pat. Amen, sākam. Es jūs ievedu tādā kaut kādās pārāk dziļās pārdomās, bet reizēm vajag padomāt. Tu esi Jēzu Kristu jauns radījums. Viss vecais ir pagājis, un kas tavā dzīvē ir bijis, neļauj vēlnām celt augšā to. Viss ir bijis un viss ir pagājis. Es esmu jauns cilvēks tagad. Es esmu cilvēks, kurš mēģina paklausīt un darīt, būt par svētību citiem. Es esmu tas jaunais cilvēks. Un caur mani var apturēt velnu, caur mani Elles vārtus var uzvarēt, caur mani var cilvēki pestīti tikt no kuriem, no kā, no dažādiem ienaidniekiem, no kaut kādiem, kas ienīst uz šīs zemes. Caur mani var iedomāties, cilvēks var glābties. Es esmu īpašs cilvēks. Ne tāpēc, ka es augstāks, ne tāpēc, ka bagātāks, ne tāpēc, vēl kaut kas, bet tāpēc, ka caur mani var vienkārši otram cilvēkam dzīve izmainīties. Tikai tāpēc, ka viņš sastapsies ar mani. Slavu Dievam! Visi īpašie saka, amen, piekrītam. Tu esi īpašs, tu esi jauns radījums Jēzu Kristu. Jauns. Tu esi Dieva darbs. Viņš pārveido, viņš veido atpakaļ šo Ādamu, kurš dzīvos debesīs. Es dzīvošu debesīs. Es dzīvošu debesīs, tāpēc, ka viņš man palīdzēs pārveidoties. Viņš man es nebūšu, varbūt, pilnīgi perfekts, bet viņš grib redzēt manu gribu pārveidot. Viņš pabeigs darbu tur pie vārtiem, saprot, ja? Nu, pilipinās to, kas mums tur salipinās, nu, mums to īsto, ko vajag, ja? Bet mums ir jāpaciešās šeit, paklausīt viņam un izdarīt, ka viņš grib. Un tev tiks dotas tautas, viņas pašas lips tev klāt, jo tā tauta, viņa, tāpēc, kad tur ir vēl, es te nelasīšu, bet tur ir teiks, kad jūdi neņēma šo jēzu, viņa neņēma šo jēzu, viņa negrib, tad teiks, mēs esam pie pagāniem, Pāvils saka. Un pagāni ar lielu brīnumu pieņēma ārpas, viņiem tās Dievs nebija bijis, viņi pieņem šo izredzētību, šo neiznīcību. Viņiem tas nav solīts, mums tā kā, tas nebūtu tā kā vispār domāts, tas viss bija domāts jūdiem. Bet mums ir dot iespēju. Bet, zinat, mīļie, šīs laiks to par vien piepildītāks. Zinat, kāpēc? Tāpēc, kad Horens ceļ lūkšanu namu Jeruzālēmē, saprot? Jūdiem viņš ceļ. Un tas nozīmē, ka tur pietrūks mūsu lūkšanas lūkt par Jeruzālēm, lai viņi varētu atgriezties. Tur būs tādi paši jencīši daudz, saprot, ja? Mums ar mums arī ir. Dzimtās viss kaut kur ir, ja? Nenorakstiet šos te cilvēkus galīgi. Nevajag viņus norakstīt, viņam vajag lūgt. Tas nekas, ka viņi neatgriežas, tāpēc, ka tu esi pateicis vienu vārdu, es nu, kaut ko tur tev jāatgriežas, nu, tur viņš neatgriežas. Jensīts, cik daudz reizes nepiemānīja savu mammu, cik daudz reizes viņš neprasīja, viņš savu omīti, kā viņš tur arī stāstīja no Dievkalpo, kā viņš tirnicējas bija savu omīti, pēc tam viņš tur dzīvi nožēloja. Bet viņš bija tik pateicis, ka šī mamma ar omīti lūdz par viņu. Tāpēc viņš teica, neviens nedodiet savam dēlam, nevienu latu, nevienu, pat ja viņš mirst nost, liekas, viņš mirst nost, narkotika vai trūkuma vai kaut kā. Nedod neko viņam. Viņš ātrāk atgriezīsies. Viņš nenomirs. Tāpēc tur lūks. Tāpēc viņš dod īpašas lietas, ja? Īpašas lietas. Nevienam ierocīm, kas vērst pret tevi, neizdosies tevi pieveikt. Es gribu, šodien aizēju ar spēkā. Nevienam ierocim neizdosies tevi pievēkt. Kāpēc? Tāpēc, ka man tas ir apsolīts. Jā, pret mani nāk ienaidnieki, jā, pret mani kaut kāds lietas, bet neizdosies pievēkt. Es tad pastāstīšu vienu lietu ātiņu, cik pūkstens tagad, tad nevar saprast, kur. Cik? Vienas tūliņās ātiņu pastāstīšu.
nu, pirms tās telts, man bija tāda sajūta, man ik pa laikam vispār ir tāda sajūta, ka kaut kāds tāds garīgs spiediens nāk uz mūsu draudzi. Viņš nāk tagad tāds melns mākons, tagad tāds dēmons nāk virsū, un tu viņu stum projām, tu ar viņu cīnies, un atkal kaut kāds spiediens nāk. Reizēm kaut kāds, viņš tas kaut kāds arī atnāk cilvēkos kaut kādu nesaprašanu, tu sabi, ka tas nav reāli, tas nav normāli. Un tu cīnies garīgi ar to visu, un beigās es teicu, Dievs parāda man, kas notiek. Es esmu, kas notiek. Man tāds ir, ka kaut kāda nemīra reizēm sūta virsū kaut kas. Tā kaut kā garīgs tāds vēž, tāds tumšs nāk. Tagad atbrauc šie te kalpotāji, zinot, jā, tā sanāca, ka viņi palika mūsu draudzē. Pirmo nakti viņi tā, ka nebija varējuši īsti labi gulēt, bet viņi man neko nesaka. Es prasu, nu kā jūs gulēt? Nu tā neko, tā labi, tā, nu tā, viss tā. Nevien kā pieklēbi, saka. Otrā nakti izrādās atkal nebija īsti labi gulējuši. Trešā vakarā kaut kā es aizgāju no šajiem spēlēm, bija pusdivpadsmit. Un tagad tā tulce, tā, jā, bezmēr, kā viņa sauc. Nu labi, bet tā meitene, kas tulkoja, viņa gulēja bērnu istabā, un Jānis Pols gulēja virtuvē. Un tagad, un viņa nevar atkal aizmigt. Es aizbraucu, spēlēm, it kā vajadzētu tā kā, nu, tā kā noguruši, paguruši. Tad, kad mēs tur vēl dzērām tē, tā kā jau likās acis ieciet, tikko, ja nevar aizmigt. Nevar aizmigt. Un pirms tam arī bija bijis, ka nevar aizmigt. Un tagad tā tūcē ienāk prātā atvērt logu mazajā, nu bērnistabā viņa gulē. Viņa atver logu, un nu, varēja jau tā atvērt, nu tur druski, bet viņa atver pilnībā, nu, ja, tā kā izliecās ārā, nezinu, kāpēc, lai gan mati vēl slapa pēc dušas, bet šī izliecās laukā. Viņa redz tur pāri, te ir tāda ieliņa, ja tāda smilša ieliņa, kā viņa sauc. Un tur blakām ir tāds, viens tāds, tāds sēt, un tad ir augstāk tā, tur tāda kaut kāda māja tāda, kaut kāds šķūnīš, kas tur ir. Tu izies ārā, tu redzēsi. Viņa redz ugunskurs, tāds liels ugunskurs, un kaut kas tā kā vicinās tā kā tādiem kokiem tādiem. Nu, un viņa domā, nu, ākstās kāds. Nu, pilsēta tāda ugunskura, var nevam kaut kas, viņa rādās vai kas. Viņš skatās, viņa saka, nē, bet tās kustības regulāras, atkārtojas regulāra kustības. Viņš saka, es saprotu, kas ir rituāls. Viņš saka, man šermuļi, saka, es mudīgi, es krienu, modinu augšā. Jā, es saka, tu guli. Viņš saka, nē, es nevaru aizmigt. Vot nāc apskatīs, kāpēc nevaru aizmigt. Iet skatīties ap divu. Vicinās, neko, beigā, domāju tā kā, Jānis tā kā domājas tā kā iet tur, bet beigās mēs ne, Marīti telts, man ir jāizguļās. Štunca visiem tur uguņiem, mēs palūdzam, atdevām visu Dievam, piesaucām eņģeļus, nostājāmies pret velnu, un paties tev iet projām. Mēs salaužam visu šīs tev darbības, visas rezultātus salaužam. Nepieņemam. Un pēc tam forši aizmīgi. Otrā rītā atbrauc Jānis Vekmans un šajā bērā abi Jāņi iet skatīties. Bet arī drosmi. Iet svešā sētā ar telefonu nofilmēt visu. Un tie arī, tur kaut kas bija iznācis pretī ārā, bet tā kā nebija nobijušies. Tā kā, laikam, tur kaut kāds vīries tur bija bijis, bet viņš tā kā, nu, gribēja izlikties, ka viņš neprit šom, kā saka tur, jā. Bet es gribu, lai to ierakstu, Jānis, nu, atsūt man. Es redzēju to ierakstu. Un tur ir, iedomājies, aptien tik liela tāda visma, tā kā, nu, šitais te. Tā, nu, cementēts, iecementēts tāds zemāk, iekšā iecementēts, apkārt visur ir ķieģelīšas, ļoti akurāti, ļoti smuki uztaisīts, upura ugunskura vieta, altārs. Nu, zemāk tam, bet, nu, tas ir altārs, tā vieta, kur dedzināt malu, nu, tur te izdeģi visi un blakām, te tā, un te tā divi nomestā, pusizdegušie. Pagalas pusizdegušas nomēs. Tā kā, nu, tā kā rituāls beidzis, viņš kaut ko nomēcis viņu laikā vai kā, to nezinu. Un, nu, viņš tur uzņēmis to visu, un tur blakam vēl kaut kāda vanniņa, un par to vanniņa, tur ir interesantas lietas, es tā, bet es nezinu, kas tur īsti ir. Bet, nu, tāds ļoti interesants viss tas notiek. Vai ne? Dievs atklāja. Dievs atklāja. Mēs jūtam šos uzbrukumus, bet ja mēs nepadodamies velna meliem, ka tu esi zaudētājs, tad tevi nevar uzvarēt. Ja tu padosies tam, nu tā, zini, kā tā mēs, nu, nu, ko tad nevar, tas tā kā ijab sievas, tā kā, nu, nolādē Dievu un nomirst vienreiz. Tā, tu nekā nenomirst, Dievu nenolādēs. Nu, kamēr viņš slāvē, viņš nemirst. Ja? Tas ir tas, nu, tu pēc nenties, nu, netic, ka tu var uzvarēt. Nu, padodies, nu, sadzīvo, nu, tad ir viss.
Kamēr tu nepadodies, nevar tevi tik vienkārši uzvarēt. Ja? Jo te ir vārds. Nevienam ierocim, kas vērs pret tevi, neizdosies tevi pieveikt. Neizdosies pieveikt. Neizdosies pieveikt ne ar slimību, ne ar kādiem spiedieniem, ne ar kaut kādiem apstākļiem ģimenē. Nē, neizdosies pieveikt. Nē, neizdosies pieveikt. Tas ir tikai laika jautājums. Amen. Mēs esam savai dzimtai par svētību. Mums savā dzimtai ir jāapstādina kaut kādas lietas. Šī te sieviete, viņa mamma, viņa nolēma cīnīties. Nebūs mans dēls, ne narkomāns, ne dzērājs, lai tas tēvs tāds ir bijis. Nebūs vairāk. Nebūs vairāk. Bet tad ir jākļūst par Dievu kalpuri. Maniem dēliem arī svēlns bija citu likteni nēmis. Un ja es nebūtu Dievu kalps, tad es nezinu, kā būtu. Jo tikai Dievu kalpiem pēc tā Jesē ir teikts, ka visi tavi dēli būs tā kunga mācīt un liels būs viņa miers. Zini, kāpēc cilvēks dzer? Tāpēc, ka viņš nemierē. Kāpēc šis narkotikas lietu? Viņš ir nemierā, viņš ir vientuļš, viņš ir nospiests, viņam ir kompleksi, viņš nezinu, ko darīt. Un beigās dēmoni runā. Viņš nezinu, ko darīt. Tāpēc tā ir. Tāpēc tu vari saviem bērniem palīdzēt šodien. Tu vari apstādināt kaut kādas lietas, un tev tas ir jāizdara. Kā tu vari? Dievs ir ar tevi. Lūkšanas, Bībele, draudze. Kāpēc draudze? Kad tur ir cilvēki, kas palīdzēs. Bet vēlns iestāstīs, ka draudze ir pati sliktākā vieta. Un tur ir visi tie sliktākā. Un tur visi kaut ko aprunā. Un tur visi kaut ko dara. Bet es tev pateikšu, ārpusē vēl vairāk to dara. Tie arī dara. Tāpēc, ka tie cilvēki ienākuši šeit iekšā. Viņi nav visi Dieva kāpi. Viņi visi nav tādā līmenī, kā tev gribētos. Un tu pats neesi tādā līmenī. Un tu pats bieži vien to pašu dar ko citi. Tāpēc nožēlo un piedod citiem. Amen. Piedosim citiem, ko katrs ir runājis, ja? Piedosim, mums ir vajadzīgs piedot, mums ir jāizdara tas. Lai Dievs vēl te mūs labāk darboties, lai mēs labāk dzirdētu viņu balsi, mums ir jāpiedot citiem un jāgrib mainīties. Un jāgrib kļūt par tiem, kas apstādina šos ļaunā vārdu. Un tāpēc uz šo te noti es gribētu iedrošināt tevi paņemt savu upuri. Es skatījos, Egils kaut ko diktu rakstīt, tu kaut ko gribētu varbūt arī varbūt liecināt, vai kā varbūt tev kaut kas bija par šajā tēmā. Tu tā, kā man tā likās? Gribēju kaut ko pateikt, es varbūt ne, bet man tā likās, varbūt es sajaucu kaut ko. Ne? Nē, nu es nezinu, bet man tā uz sirds bija papasīt tev. Es tā gribēju beigt, bet... Jā, pirmīt Ines saskartā tēma par to, ka ja mēs esam cilvēkam liecinājuši, evanģelizējuši, mēs it kā savu pusi esam izdarījuši pārējais Dievu ziņā. Un bieži vien atnāk, es nezinu, man vai tā ir, citiem tā nav, tāds tā, ka, sarūktinājums, nekas nesanāk. Es taču viņam sludinu, kā viņš ir nepieņēmt? Dievs ir brīnišķīgs, viss ir forši, alleluja, viņš nesaprot, nepieņem. Jā, un man arī bija tāds gadījums, es vienam cilvēkam šo to palīdzēju, bet es redzēju, ka tas cilvēks tādā diezgan atkarībā iekšā. Un es pēc tam visu laiku elektroniski ar to cilvēku sazinājos, man uz telefonu zvaniem viņš neatbildēja, bet uz izziņām jā, un e-pastiem atbildēja pastāvīgi. Un tad es viņam gan liecināja, gan arī par pasākumiem informēja un tā tālāk, bet neizdevās man tā, ka viņu tā kā, izcelt gaismā, teiksim tā. Un tad viņš man tur beigās sāk rakstīt vēstules, kad es viņu sāku kaitināt ar savu uzmākšanos, uzbāzību un tā tālāk, bet es atcerējos no iepriekšējiem gadiem senāk atpakaļ, kad arī, kad es biju cilvēkam stāstījis par Dievu, un viņš to nepieņēma, un gala rezultātā viņš saslim ar vēzi un nomira. Un neviens vien vairāk pat cilvēku, un es domāju, bet kā tā? Bet es arī viņam pastāstīju par Kristu, es pastāstīju par šo iespēju, ja viņš nepieņēma, tā ir viņa izvēle. Un tad es arī biju ļoti sarūktināts un nobēdājies, bet ja mēs klusēsim akmeņu breiks, vai var ezeļmāt runāt, kā no Bībeles, bet ja mēs klusēsim un mēs būsim vainīgi pie tā, ka ja mēs
esam Dievam bijis vienīgais iespējamais instruments tūmā, kas varētu šim cilvēkam dot šo iespēju, un ja mēs klusēsim, tad viņš var atprasīt asins no mūsu rokas. Un es negribu, ka maniem bērniem kaut kas notiek, vai maniem tuviniekiem, radiniekiem, vai man pašam daļ tā, ka es vienkārši, ai, nu ko tad, nu es viņam tur uzbāzišu ar savu koku mīlestību. Man tas teicens patīk, Ines to kādreiz teica, ar savu koku mīlestību, ko uzbāzties. Bet tā labāk dzirdēt no viņa kaut kāds pārmetums, no tā cilvēka vai vispār rupjības, bet dot šo iespēju, kāds tad es biju kaut kāds 20 gadus atpakaļ. Es jau biju tāds pats, es noraidīju Dievu kalps, Dievs uz mani runāja. Un jā, un šis konkrētais atkal gadījums, un cilvēks, par kuriet runa, tas, nu, inteliģents cilvēks, bet nonāca dzīvi kā dzīvi, un smaga dzīvi, un situācijas, un nonāca atkarībā. Un mums jau gribas kā tagad un tulīt. Tagad un tulīt man gribas, lai es redzu tos augļus. A viņi nav. Nu, nav tie augļi tie kokā, nu, ir lapas tikai, nu. Varbūt es pat neredzēšu tos, varbūt redzēs kāds cits, un ne tā. Varbūt tam cilvēkam jābūt, Dievs nosaka, kurā draudzē, pie kura altāra viņam jānes savu upuri ir. Bet mums jārunā ir. Sei laika un nelaika. Jā, amen. Bet nu, es ceru, kad, nu, kad tev šis vārds palīdzēja atkal runāt, jā? Ja es saprastu, Dievam prasīs, ko, lai, kas, kā, man, jā, kā man draudze ir jāpacīs, un Dievs man dev šo vārdu. Mēs esam jauns radījums Jēzus Kristu, to mēs esam aizmirsuši. Mēs aizmirstam to, un tad ir grūti. Ja? Ir Dievam ir grūti mums pievest klāt, jo mēs nejūtamies, ka viņa mīļa dēlu un meitas, mēs jūtamies, kā tādi nosodīti vergi vai vēl kaut kas. Ja? Tā tas nav. Tā tas nav. Velns mums ir nu, novedis vai tādu, jo viņš visu laiku, viņš runā visu laiku. Viņš visu laiku runā, ja? Viņš neguļ, viņš runā, ja? Tāpēc ceļamies augšā visi Dieva bērni uz šīm te lietām, ja? Un paņem savu upuru un nes upuru par to, lai tu atgūtu savu statusu Jēzu Kristu, ja tas tev palīdzēs tavā dzīvē ņemt lielas virsotnes, augstienes, jo neviens ierots, kas būs pret tevi, tas nespēs tevi apturēt. Tu varbūt neredz kaut kādu konkrētu cilvēku, tu neredz šo ierots konkrētu, bet viņi ir garīgi šie ieroči. Ir garīgi. Ir garīgas lietas, kas tev ir kāda cilvēka vienkārši skaudība, ja? Kas ir skaudība? Viņš nīst tev, viņš ienīst to otru, viņš viņam nepatīk, ka tev kaut kā tur dzīvē iet. Un šī viņa šī te doma, šī te runa, viņa varēja tev apturēt visādas lietas varbūt, ja? Tāpēc es tev varēju, lai es saku, pieņem Jēzu Kristu par jaunu, par savu radītāju, par jaunu atkal pieņem. Tas ir iespējams, ja kurā miklī tu zaudē, ņem atkal viņu. Tas ir šis žēlstības laiks. Un viņš lēnām to piepildīts. Un tas ir tā. Ir, protams, kad ir tā kā Egilam šis gadījums, nu, varbūt, kad saprotiet, tev vajag, nu, pastāstīt vajag nākamo liecību. Es jau daudziem trījiem tā viņi nepieņēmu, un tāpēc es tev tagad rakstu, mīļais. Tāpēc, kad, nu, trījiem pēc tam bija bēdīgs gals. Es tev, kamēr varu rakstu, runāju, lai man pēc tam nav jāsteigā uz kapliču, ja? Par ātru nekā vajag. Ja? Tev ir, tu vāri atgriezies. Varbūt, ka mums patiešām kaut kāds tāds, kā Jānis Jēncīš, tāds grāmatiks jāsvarak savas liecības, ka mēs varam dāvāt, ja, kaut kā, vai es nezinu kā, ja? Jo liecības spēks uzvar. Ja? Un, nu, galvenais ir tas, ka Dievs mums ir radījis brīnišķīgs, viņš mums ir izvēlējis, mēs esam īpaši, un tā kā arī saka, vai ne, Kā tu teistēji domē, ka tu neņem to dzīvokli, domē, ka nomirst, bet redz, ka nemirst. Ot tā, tāpēc, ka jāsludien ir, tāpēc, ka jālūdz ir, tāpēc, ka bezbērni jāauklē, tāpēc, ka vajag kādu, kas draudzē puķiem apsvēt cits un iepriecina. Vajag kādu, ja? Un tāpēc tu dzīvos tik ilgi tās mūsu dienas, kamēr tu pie Dieva vienkārši aizmigs un atnāks pie Dieva. Mēs aizmigsim. Halleluja, mēs atmodīsimies spēkā, spožās ielās, viss būs brīnišķīgi. Tas ir tāpēc, ka, kā Pāvils saka, kā mirt mums ir iegūms, ja? Bet cilvēki daļa jāpaliek uz šīs zemes vēl, jo kādam ļoti sāpēs, ka tevs nebūs vairāk arī, ja? Tāpēc tagad par tādām, no tādām bēdīgām note, paējām pie priecīgākam, ja tā te var būs bēdīgi, pienesam upuri, atveram debesis, tu esi savai dzimtai īpašs cilvēks, Jēzus Kristus vārdā, kungs, lai mūsu upuris, lai visa mūsu dzīve ir par svētību mūsu